Man jāstās, es skatos tur un tur nespareizi sanāk. Bet jā, mēs braucam autobusā uz Prāgu, mēs esam atbraukuši ar lidmašīnu. Bet nekam braucam ar autobusā. Izgājām ārā no metro, tagad mēs ejam meklēt kaut ko, kur ēst. Nu, mums gribētu to sēst, mēs izsalkuši esam. Pirmie iespaidi? Pirmie iespaidi. Jā, tie ir garš ceļš un daudz cilvēku. Nu, jā, vēl nav iespaidi, mēs tikko no metro izkāpām. Jā. Mēs tagad esam Vilciena restorāna Vitobna. Un man ir atnesta milzīga salātu bļoda ar bekoniņu un vistiņu. Jā, jā, bekons un vistiņa. Un daram kruševicu salu. Un te mums būs kaut kas zupiņa. Smaržo ļoti labi. Tagad mēs baudīsim. Mēs pilnīgā nejaušībā tiegājam. Mēs staigājam pa Prāgu. Te ir ļoti daudz cilvēku, ļoti, ļoti daudz. Un viss baudam. Nezinu īsti, ko bildēt. Nu jā, ir sestdiena, un laikam ir tas laiks, ir ļoti daudz saprotas. Viss iznāca ārā, viss sielas pilnas. Ļoti pašs laiciņš ir. Jā, silts, silts un jauks. Lielākums. Parāks lielākums. Tā, tikko mēs redzējām to baigas leveno pulksteni. Viņš čakars bija, lai nobildētos, bet beigās ir pirmo reizi mēs dabojām. Un paskatījāmies, nevarējām saprast, kur kafija ir. Mēs padzērām kafiju mājā, kas bija Kubis māja. Jā. Kubis mājā, un tur bija pulksteņi trepes. Jā. Un iecienītais čeku. Deserts bija nevis tā kā apaļš, bet bija tā kā... Jā, kantains. Bija baigās. Garšīgs krēmiņš ir iekšā tur bija. Un tagad mēs staigājam pa Ventspilsētas ielām. Pulkstenim baigi ilgi skatījāmies. Mēs uzvarējām divus džimus, dabojām kling klang un es dabūju shiny. Vispār atgādam ļoti daudz vietas Batsvīgi. Jā, mēs tikko pagājām vietā, kad bija reāli tā kā kopina līva laukuma Batsvīgi. Iegājums bija sajūta. Arī tagad, skatieties, viss ir sajūtāts tāds tā kā Batsvīgi. Skatieties, re? Kur mēs esam? Jā, kaut kur Kaļķielā. Un tad šitā dienā mēs staigājam. Vienīgā atšķirība ir daudz cilvēku. Vairāk. Daudz, daudz vairāk cilvēku. Šitas ir. Lūk, tā ir jāizsargā koki. Redzi?
pelmeņi. Mēs bijām augšā tornī. Jā, mēs uzbraucam augšā, apskatījām visu, sagadījām tums, un tagad mēs gribējām ēst, un mēs pēdam pelmeņus. Tā, un mēs tikko paēdām tos pelmeņus. Bija garšīgi, bija ļoti garšīgi. Mēs šodien vēl kūciņu vienu paņēmām ar kafiju, un vēl mēs ēdām vilcieniņos, un mēs ejam, un mēs šokējam, mēs visi izās pēc tik ļoti pēc Rīgas. Pats sajūtās pēc Rīgas, nes. Jā, pat apzīmēts ielas, apzīmēts sienas tā kā Rīgā. Jā, visi vajag paši. Mums patīk, mēs jūtamies mājīgi. Un vienkārši teikai, mēs baudam, tā. Baigi saule spīd, un mēs pamodušies, mēs pastaigājam tagad par Prāgu, un mēs domājam, kur mēs varētu dabūt kādu kafiju. Staigājam mēs pa Parīšku, kas ir tā kā reģions, kas viņiem liekas, ka asociējas ar Parīzi. Bišķiņ, tur ir daži galdiņi ir. Nu, kaut ko jau atrast var, modas veikali bija. Oh, šitā labāk. Tā, tā mēs vezējies, tūlīt kameru tiks izbāstais. Tūru, es ceru, ka nevienam neiebaužu sejā. Bet jā, tā... Nu, tā jau smuki, tas skaties uz to ieliņu ir smuki, vai ne? Jā. Tie krūtie veikali. Jā, bet mēs gribam tu kafiju krūzīt. Gribas kafiju, gribas eklēriņu vai tādu krosalu. Tu ko var paņemt līdzi, bet te visi ir galdiņams, un mēs aizējam tur un restorāns reāli prasa vienkārši uzreiz sēdēt un bez mazliet tur pusstumu terēt. Tad brauc interesantas mašīnas, tādas sarnīgas, turistas bileni. Tā jau smuki izskatās, bet... Mēs pabraucām, tagad paēdām, un satikām lietuviešus un braucam tālāk. Jā. Tikko beidzām iet. Mēs sākām iet, jā. Pārgājām pāri tad pilsiņam. Šo palika krietni maziņš, lai gan mēs tikko no viņa nokāpam. Mums jāiet baigais ceļš augšā. Jo... Mēs tikko bijām uz kuģīšu, mēs izbaudījām kuģīšu, un šodien mēs baudām otru krastu. Pilns ar kalniem ir paigi augstajākā. Sīvieni ļoti patīk, bet nu...
mēs esam iekājuši Prāgas pilī. Tikko bijām apsargārā, tad bija... Jā, staigāmies. Staigāmies, pastaigām pārciņi, redzējām katedrālu. Mēs vienkārši iekājām viešu pilī. Kas ir? Mans višķiņ pārbaudīt tomēr jā. Tad bija otrs pārts. Lēdija. Mēs iečolējām lēdijas, pastaigām gar baseinu. Un tā mēs bijām, jā, pa trepēm daudz kur pieņem tikai naudu. Viņi grib, lai pieņem, nu, viņi pieņem eiro, viņi pieņem čehu kronas, jo tās ir oficiālā valūta. Bet viņi nepieņem kartas, tur, kur mēs gribam kafiju, mēs gribam kafiju. Mēs jau gribējām no rīta kafiju, mēs jau par to runājām. Tagad mēs atkal runājām par to, ka mēs gribam kafiju. Mēs garšo kafiju, nu? Nu? Tikko bijām pacīties pulkstenim, tur vajadzēja būt baigi īpašiem zvanam. Kaut kādam šava? Redzēja, bišķi skeletiši pakstenājas zvanīja, kaut kas iznās no lodziņiem. Jā, jā. Īpaši, bet mēs nespējam novērtēt, mēs esam tik jau pārbagāti ar emocijām. Jā. Nu, tad mēs staigājam tagad pieliņu, mēs ejam pacīties kapšu staciju. Mēs beigās pārgājam pāris slavenajam tiltam. Un nu tā, tagad jā, baudam, turpinam baudīt. Gaidzi jau nogurušas, bet nedrīkst apstādzi, nav bieži, ne jau katru dienu mēs esam Prāgā, ne jau katru gadu mēs esam Prāgā, un pat ne katru mēnesi. Nu tā, turpinam staigāt. Gaidām tramvaju. Un mēs arī kur tramvajs brauc. Tramvajs brauc. Mēs noķērām lielo robotiņu. Brauksim uz mājām. Te nekas nav jādara, mums biļeti jau nopirkt. Sekundes filmēju.
Nu, tā mēs tikko pasēdējām kafēnīciņā, bija garšīgs pankuciņas, mazīgs pankuciņas. Mēs pacēdējām lētajā vienā ēstu bītē, bildes droši vien tagad rādās uz ekrāna. Un tā, ko mēs vēl darījām? Jā, tur bija īsti čekvēni. Mēs daudz staigājām, mēs uzbraucam kalnā ar funikulieru un te braucam lejā. Pēdiņas nogurušas pēdiņas. Mēs redzējām katedrālu no visādiem pusēm, visādām tālām pusēm un īsām pusēm. Tagad ejam tā kā mazliet uz tā kā vilcienu. Tā. Es jau baigi tagad nerunājām. Šodien baigi staigājām un mazliet runājām ar kameru. Tagad mēs runājām ar kameru. Vienkārši visādi piedzīvumi, viss, kas jāskatās mums ir. Nevar visu redzēt vienkārši. Pilnīgi. Pēc kuri mūs teksim? Stacija.